Re, viss ēters ir te! Ukrainā kļuvusi par instrumentu Kremļa rokās plašāku interešu sasniegšanai, taču ar savu rīcību Krievija iet pa savas sakāves ceļu. Tā situācija, kas izvērtusies pie Ukrainas robežām, vērtē pazīstamais Krimas žurnālists Mikola Semen. Ukrainas žurnālistikā darbojas vairāk nekā 40 gadus, no kuriem lielāko daļu nostrādājas Krimā. Kad pussalu okupēja Krievija, viņš bija korespondents Radio Brīvā Eiropa tīmekļa projektā Krim Reaļī. Krimā tiesāts par savu darbu pirms 2 gadiem Mikola Semen pārcēlās uz Kijevu, kur ar viņu tikās Gints Amoliņš. Semena, viens no retajiem neatkarīgajiem žurnālistiem, kurš pēc aneksijas palika Krimā un turpināja strādāt, publicējot kritiskus rakstus par Krievijas okupāciju. 2016. Gadā Krievijas federālais drošības dienests pret viņu sāka vērst represijas. Semena notiesāja, piespriežot nosacītu cietumsodu un aizliedzot strādāt žurnālistikā. Viņa lietai uzmanību pievērs ASV, Valsts departaments, Eiropas Savienība, ECO, nosodot kritisko balsu apmulsināšanu Krimā. Mēs, žurnālisti, rakstījām par Krimas notikumiem tā, kā tie bija, bet okupācijas administrācijai tas ļoti nepatika. Tādēļ mani un daudzus citus žurnālistus, aktīvistus, Krievijas okupācijas administrācija sāka bez pamata arestēt, tiesāt. Daudz no mūsu puišiem šodien atrodas Krievijas tiesās saistībā ar spriedumiem, par kuriem dod 5, 10, 11, 15, arī 18 gadus cietumā. 15-18 liet tjūrēmno zakļūčēņā. Mikola Semena sarakstījis grāmatu Krimas reportāža ar apakšu virsrakstu Krimas okupācijas hronikas. Tajā viņš dokumentē politisko, ekonomisko un kultūras lejupslīdi pēc aneksijas. Sarunājāmies viņa darba kabinetā Kijevā. Jūs savā grāmatā Krimas reportāža runājat par daudzām krīzēm. Tajā runājat par ekonomikas krīzi, vārda brīvības krīzi un vēl daudzām citām. Krīzes ekonomiki, krīzes svabodas slova. Tam 11 nodaļās analizētas 11 krīzes, kurās iekrita Krievijas federācija pēc tam, kad pārkāpa starptautiskās tiesības un okupēja Krimu. Tā tad pati Krievija nokļuva krīzē. Jā, lieta tāda, ka Krievija, ja nebūtu okupējusi Krimu, pati iespējams būtu attīstījusies pavisam citu ceļu. Tā nauda, ko tur ielika, tiktu izmantota lielākam labumam Krievijas iedzīvotājiem. Tas no vienas puses. No otras, tā kā starptautiskā sabiedrība pret Krieviju vērsa ļoti lielas sankcijas un prasības atgriezties starptautisko tiesību rāmjos, Krievija principā nevarēja izvairīties no šīm krīzēm. Krievija cenšas izkūties no šīm krīzēm, bet ne tādā ceļā, kā tas pienāktos. Lai atbrīvotos no visām šīm krīzēm, nepieciešams pirmkārt deokupēt Krīmu un pārtraukt militārās aktivitātes Donbasā. Tad kaut kādā mērā varēs runāt par Krievijas atgriešanos normālās sliedēs. No šāda skatu punkta var teikt, ka Krievija tad pati nes lielus upurus, lai kontrolētu Krimu. Kādēļ tādi upuri? Krievija ir tāda valsts, kas upuru priekšā nekad nav apstājusies. Atcerties kā to otro pasaules karu un citas reizes, kad Krievija nav žēlojusi savus cilvēkus. Tai galvenais bija sasniegt rezultātu, bet kādiem līdzekļiem un upuriem, tas Krievijas valdībai nekad nav interesējis. Tā uzskatījusi, ka Krievijas cilvēku resursi ir ļoti lieli un neierobežot, un tie kalpo Krievijas politikai, kas ļoti bieži ir avantūriska un sagrābjoša. Tādēļ Krievija, sekojot savai tradīcijai, neapstājas arī pie tiem upuriem, kurus uzkrāva savai valstī pēc Krimas sagrābšanas un dalības Donbasā. Pastāv iespēja, ka būs vēl viens Krievijas iebrukums Ukrainā pie robežām karaspēks. Kā jūs domājat, vai būs vēl viens karš? Lieta tāda, ka Ukraina kļuvusi par instrumentu Kremļa rokās, lai pieprasītu savu pozīciju stiprināšanu starptautiskajā arēnā. Nevar teikt, ka Kremlis tagad karot ar Ukrainu. Tas karo Ukrainā, bet par savām interesēm, kas stiepjas tālu aiz Ukrainas robežām. Kremlis ved karu Ukrainā, lai pieprasītu NATO nepaplašināšanos, lai nostiprinātu savas pozīcijas starptautiskajās organizācijās. Taču Kremļa politiķi pieļāvuši lielu kļūdu. Tas tāpēc, ka uz šīm prasībām Eiropas
sabiedrība var atbildēt tikai ar nepiekāpību un stingrākām pretenzijām pret Krieviju. Krievijai šajā situācijā vajadzētu rīkoties ievērojot starptautiskos likumus, un tad tā gūtu daudz lielākus panākumus. Bet tagad Krievija iet pa savas sakāves ceļu. Atakona iet po stezie svojevo poraženia.